Jautājumi iz provinces, ja? Jā, jautājumi no provinces. Dzintris un Mārcis dzīvo laukos, bet nevar palikt vienaldzīgi pret valstī notiekošo. Ir divu veidu sabiedriski politiskie notikumi. Pirmie, kuri ir notikuši tāpēc, ka pirms tam ir veikti iedzīvotāji aptauji, un otrie tie, kuri notiek tāpēc, ka nav veikti iedzīvotāji aptauji. Arī mūsu raidījums nevar palikt vienaldzīgs, un mēs vēlējāmies uzzināt iedzīvotāju viedokli par to, vai pagājušās nedēļas sērijā izskanējusi Dzintra versija par vecgada uzrunu varētu aizvietot tradicionāli Žļurgainās ministru un parastā prezidenta vecgada TV uzrunas. Iedzīvotāji aptauja notika Twitterī, tātad ļoti objektīvi. Aptaujā piedalījās teju 100 politiski aktīvu pilsoņu un Dzintra runa ieguva pārliecinošu 83% atbalstu. Par dažām citām iedzīvotāju aptaujām un pagājušās nedēļas notikumiem šajā raidījumā mēs parunāsim ar mūsu īpašo viesi no Kolkas, politologu Jāni Ikstenu. Sveiks, Jāni! Sveiki! Nu un tad pieslēgsim mikrofons Dzintrim un Mārcim. Halū, Dzintri! Oh, sveiciens no Kuivišiem! Un kā ar tevi, Mārci, vai tu dzirdi mūs? Dzirdu! Sveiks, herr doktor profesor! Jautājums abiem kungiem. Kā jums šķiet, vai Varam un Toms Plešs varētu neatzīt mūsu iedzīvotāju aptaujas rezultātus un neļaut Dzintrim uzrunāt latviešu tautu vecgada vakarā? Labs jautājums. Ev, Bendiks pat apklusa klausies, tas tiešām ir kaut kāds sagraujums. Tur bija divi negatīvie, varētu vēl vienreiz to jautājumu? Tur bija, jā, vai Toms Plešs varētu neatzīt mūsu iedzīvotāju aptaujas rezultātu šos 83 satriecošu uzvarošos procentus un neļaut tomēr Dzintram uzstāties. Jā. Nu, ja viņš neatzītu, viņš neļautu. Ja atzītu, tad jāļauj, jālaiž viņš pie... Nē, viņš var arī atzīt un neļaut, viņš ir tāds. Tie procenti ir pārāk lieli, tas velk uz autoritārismu arī, jā. Iedomājies 83. Nē, vienkārši nav pareizā, tā aptauja nav bijis pareizā. Aizliegums Dzintrim runāt jaungadā prezidenta vietā varētu būt saistāms ar to, ka pirms tam ir jāceļ pa priekšu nu, tā kārtība, ar kuru vispār prezidents laiž televīzijā. Jā, un pa to vēl nekāda aptauja nav bijusi. Nākamā nedēļā uztaisīsim šādu aptauju, un tad tas jautājums varētu būt skaidrāks. Nu, ka uztaisīs, tas sūtīs Plešam otrreiz, jā. Labi, tad gaidam nākamo nedēļu nākamās aptaujas, skatīsimies, kā tikt ar šo te galā. Ejam tālāk. Tieši pirms nedēļas notika sadarbības padomes sēde, zīmīgi, ka pirms tās netika veikta iedzīvotāju aptauju, un tāpēc laikam nav brīnums, ka sēdes rezultāts ir tik varens, ka par to savs viedoklis ir pat Dzintrim. Paldies par objektīvu vērtējumu. Jā, šis gadījums man atcels atmiņā nu, no diezgan vidēji seniem laikiem citu gadījumu, ko mēs nesen pārspriedām ar manu draugu te Kuivišu galā. Proti, nu, kā jau te zināms, es kādu laiku nelietoju reibinošos dzērienus. Viņš tā kā vēl mazliet lieto, bet arī ļoti ierobežojas. Bet kādreiz senās dienās, un to mēs šeit tad atceramies, mums bija viens tāds rekords, ka mēs bijām pie diezgan liela tilpuma reibinošu dzērienu sēdē, un runājuši 24 stundas, un kā paši atcerējāmies, vēl viss nebija izrunāts. Un tur, kā es atceros, tajā daļā, ko es atceros, tika pieņemti arī kādi lēmumi, no kuriem, protams, netika izpildīts pilnīgi neviens. Un tagad redzot tevis pieminēto atgadījumu proti sadarbības sanāksmē ļaudis, nu, diezgan labs rezultāts, esot runājuši 10 stundas no vietas. Acīm redzot, es tā pieņēmu bez vai arī ar ļoti mazu reibinošo dzērienu ietekmi. Un arī tur, droši vien kā mūsu sapulcē, viss vēl netika izrunāts. Dzintri, man viens precizējošs jautājums par to tavu gadījumu. Jums tur bija raudzēti vai destilēti tie dzērieni toreiz? Nu, tur bija destilētais dzēriens pamatā. Redzi, tas ir tas, kad ar destilēto var ilgāk un skaidrāk noturēt to domgraudu. Ar šitiem acīm redzot, tur fonā ir bijuši kaut kādi. Jo šitie mūsdiena entaļugenti, viņi jau tur vīniņus visādas dzer. Un, nu, kā tu nosauci viņus? Kas? Entaļugenti. Ā, es domāju, kas... Viņi lielākoties ir apgādājušies ar tādiem papīrišiem, un tad viņi uzskata, ka tā smalki ir malkot tur Chardonnay.
Jā, un Bordāna kungs, viņš bija tā kā mazliet, laikam, tā kā sakaunējies, nu, par tām 10 stundām. Viņš kaut kā bija apmēram tā teicis, ka es saprotu, ka tas ir tāpēc, ka viņiem netika piegādāti gatavi dokumenti. Nu, iznāca tā, ka viņiem pašiem kaut kas jālēmīt. Šausmas. Un ar to tas jautājums aizgāja strupceļā. To mums jāņem vērā, lai attaisnotu, varbūt tādu, zinām, čakarēšanos. Klau, varbūt, ka politologu kungam ir ko teikt par 10 stundu sadarbības padomes sēdi. Es domāju, ka viņiem vienkārši nebija tā brīnišķīgā ceļavēja, kāds, teiksim, bija Dzintrim ar viņa draugu. Tas tāpat kā tālēcējiem. Nu kā, nu, tad, kad viņiem ir tas, nu, tas ceļavējuši, tad viņi tur var kaut kādus centimetrus tālāk aizšaut. Te čaļiem bija pilnīgi sausais režīms, droši vien tajās, nu, kaut kādās tajās noklausīšanās drošajās sienās, un nu, tas ir diezgan depresīvi. Man šķiet, ka vajadzētu tomēr ar pienācīgu cieņu izturēties pat, ja viņiem nebija piegādāti tie gatavie lēmumi. It īpaši ņemot vērā to, ka tā bija nu, tāda pirmā šī gada pasēdēšana, un nu, tur tomēr bija tāds nedaudz garāks svinību posms iegadījies mūsu kalendāros. Tā kā es patiešām gribētu apliecināt visu cieņu šim politisko diskusiju maratonam, kurā es nešaubos, ka bija daudz gaišu domu un svarīgu atziņu. Par kurām mēs nekad neko neuzzināsim. Nē, es arī pieteiktos paslavēt, jo viņi jau varēja kaut kādu stulbību tur pieņemt, kā parasti. Bet viņi to neizdarīja, saprot? Savā ziņā kaut kas jauns. Mums vajadzētu kaut kā tomēr, redzi, viss aiznāk jauns sūdi, piedodiet par tādu vaļību, un iepriekšēji aizmirstas. Šo te desmit stundnieku īsti, nu, nevajadzētu tomēr aizmirst. To ik pa brīdim vajadzētu kaut kā tā kā atgādināt. Ja nu vienīgi, nu, tas ir tāds gada sākums, un nākamās sadarbības padomes sēdes būs vēl apjomīgāks. Latviskā dzīves ziņa vēstī, kā gadu sagaidīsi, tā arī viņu vadīsi. Nu, tas, ka tur netika nekādas ziepes un joks attaisīt, tā ir labā ziņa, bet ja viņi visu gadu šitā taisās pa 10 stundām nesagatavot sēdēt, tas ir drusku tā bailīgi turklāt vēlēšanu gadā. Pieminējam vēlēšanu gadu. Ejam tālāk, vai ne? Ejam. Dzintri, cik es zinu, tavā īpašumā ir vairākas priedes un ceriņkrūmi, tāpēc tu noteikti esi mežu nozares eksperts, tev tādu par tādu var noteikti saukt. Man jautājums no laukiem, kas tur notiek ar valsts mežu dienestu? Vai tur ir kaut kāda iedzīvotāja aptauja, izraisījusi kaut kādu politisku ažiotāžu, vai kas to varbūt var paskaidrot? O jā, nu daudz ir dzirdējuši par valsts mežu dienestā gaidāmo un jau notiekošo grandiozo reformu, ka kaut kas briesmīgs būs, bet neviens īsti nevar saprast, kas. Man ir dažas priedes un alkšņi, bet vēl pirms tam man jāsaka, es arī par šo jautājumu biju pārspriedis drusku ar kuivišu pieveikala politbiroju. Kā zināms, vīri, kas tur pārspriež galvenās aktualitātes, viņi arī nu, visai drosmīgi, teiksim tā. Viņi tiek aicināti arī uz tādiem darbiem, uz kuriem nu, citi tā kā labprāt neiet, proti uz tiem darbiem, kuri nu, nav tā kā pārāk legāli, un tā kā mums ir mežains apvidus, tad ir arī tādi darbi. Viņi par jauno meža dienestu reformu gan nezinot detaļas, bet bija gluži priecīgi. Pretēji tam, kā tas ir tagad, jo iedomājies pat man, Dzintrim Kolātam, kurš ir, nu, tā kā zinām persona, un tur tajā tavā aptaujā, tur gan drīz vai priekšā prezidentam, vietējais mežzinis lika pilnīgi precīzi izpildīt visus normatīvos noteiktās procedūras attiecībā uz mana mazā meža gabaliņa inventarizāciju. Tur bija tās robežas tiks jāizcērt, un tais tur vicoja ar zāģīt un cirvīt, un nav vienmēr sakot, nekādas atkāpes nevar būt. Acīm redzot, tā vairs tagad īsti nebūs. Nu, kā jūs ziniet, tie meži bija sadalīti nu, kaut kādās tādās teritorijās, un beigās tās no ļoti veciem laikiem sauca par apgaitām. Nu, šī reforma tādā gadījumā ir viena no visdiženākajām, jo tā apgaitu sistēma nu, ir kāds mežsargs vai mežzinis, kuram ir noteikta teritorija, un viņš skatās, lai tajā viss tā kā notiktu pietiekoši labi, un lai tie cilvēki tur to mežu nesapostītu. Vai gluži otrādi, var arī kāds sasildīt savus rociņus, un varbūt, ka mežsardziņš atdrusku. Lūk, veids mežu apsaimniekošanas uzraudzībā ir no cariskā laika. Tas ir izgājis cauri cara laikam, Latvijas pirmās neatkarības laikam,
Padomju laikam, Latvijas otrās neatkarības 30 gadiem, un, nu, beidzot, šādu apgaitu vairs nebūs. Un jā, atgriežoties pie mūsu pamattematikas, šī jaunā reforma ir, kā pareizi Juris piezīmēja, pamatā balstīta uz aptaujās iegūtiem rezultātiem un redzējumiem. To apliecina gan Stašānas kundze, gan arī vēlāk sabiedrisko attiecību cilvēks. Es tagad ieiešu tajā, te man ir sarakstīts, kas tur viss ir. Tieši citējot no Stašānas kundzes teiktā, struktūrālo pārmaiņu pamatā ir klientu un nozares ekspertu aptaujas. Viena no šī jaunā modeļa pamatiem viens būs tāds, ja agrāk kaut kādā teritorijā darbojās viens mežsargs vai mežzinis, tad tagad tajā vienā darbosies aptuveni 7 cilvēki. Vai modeli varētu iezīmēt apmēram tā, viens cilvēks iet uz vietas mežā, skatās visādas lietas, otrs pie vajadzības veic datu apkopošanu, jeb tā saucamos kamerālos darbus, trešais turpmāk nodrošinās dokumentu juridisko atbilstību, ceturtais komunicēs ar klientu, piektais uzraudzīs iepriekš minētos 4, un vēl būs cilvēks, kas uzmana teritorijas ugunsdrošību pilnīgi atsevišķi, un vēl viens, kas uzrauga vai medību noteikumi tiek pareizi izpildīti, un droši vien, ka būs kāds, kas uzraudzīs arī šo. Un, ka es meždienestam uzrakstīju, vai tas tā būs, tad atbilde man ir tā. Jā, šādā virzienā ejam. Uzdevumus, kurus šobrīd veic viens darbinieks, nākotnē paredzēts sadalīt starp vairākiem. Katram būs sava specializācija. Tas esot, lai būtu vienkāršāk un lai izskaustu birokrātiju. Protams. Vēl ir jārunā, ka būs atšķirīgie teritorijas dalījumi. Kaut kādi viens dalījums būs tam, kas nodarbojas ar medībām, cits dalījums tam, kas nodarbojas ar ugunsdrošību. Vienmēr sakot, tas ir tāpēc, lai būtu vieglāka un vienkāršāka komunikācija un lai tiktu izskausta birokrātija un, kas sevišķi svarīgi, lai neviens nebūtu ieinteresēts lēmumos. Nu, un arī šo lēmumu izpildē kaut kādā veidā, laikam domājot par to korupcijas risku, dažreiz jo lēmumu arī ir cilvēks varbūt ieinteresēts pareizā lēmumā, viņš vairs ieinteresēts nebūs. Tā kā nemitīgi visur tika bāsts korupcijas risks, tad man tūlīt ir jāatgādina, ka pirmkārt jau Stašānas kundzes preses konferencē bija teikusi, ka pat labam korupcijas risks meždienestā ir liels, pārkāpēji gan nav pieķerti neviens, un taujāta par to, vai viņi ir vērsusies iestādēs, lai kaut ko pārbaudītu, vai izmeklētu kāds iespējams pārkāpums, Stašāne šādu darbību neapstiprināja. Un tad vēl es uzprasīju, nu kā jau katrā uzņēmumā tagad ir šitie trauksmes cēlāji. Nu, cik tad šie trauksmes cēlāji ziņojumi ir bijuši meždienesta struktūrā? Un atbilde ir tāda, ka 21. Gadā nav bijis neviens, 20. Gadā ir bijis viens. 19. Gadā bijuši pat 2. Neviens no šiem 3 nav atbildis trauksmes celšanas likumā noteiktajām prasībām. Tai pašā laikā visu šo jauno modeli cauraužu bāžas par iespējamiem lielajiem korupcijas riskiem. Nu, apmēram tāds ir tas stāsts par jauno mežu dienesta reformu, kura būs pavisam savādāka nekā ir bijusi pirms tam, un kuras pamatā ir klientu un ekspertu aptaujā. Par ko jau, kā es teicu, arī pie Kuibiža veikala sastaptie eksperti šobrīd bija stāvā sajūsmā. Tas motivēšot darbam. Es domāju, ka šeit cīņas aizsargā pret korupciju patiesībā tiek veikta epohāla mežu dienesta modernizācija, jo, kā jau mēs dzirdējām, kopš cara laikiem tur nekas nav mainījies. Tagad ir veikta pirmā vēsturē aptauja, un uz šīs bāzes plaši pazīstamā pretkorupcijas, vai pareizāk sakot korupcijas, varbūt speciālista Inga Koļegova, ir radījusi šo vīziju jaunajam, modernizētajam 21. Gadsimta mežu dienestam, kurš varētu tad attīstīties vēl nebijušā ātrumā un ieviest visā Latvijā atraudzīgās papeles. Nē, man bija vēl viens jautājums, jo te nemitīgi sūrojās, nu, ka vai komunikācija, un tas ir traucējis jau no cara laikiem visu to mežu dienas darbošanos, un tad es prasīju, kādi lēmumi tad plānotas komunikācijas uzlabošanai. Un komunikācijas uzlabošanai galvenais būšot, ka veidošot informatīvās
kampaņa. Yes! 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 Aizbergs. Es dzirdēju jau sajūsmas kliedzienas fonā. Tātad tagad tur arī līdz šim nebija. Vienīgais, kas man tā mulsina, redziet, šis nav varbūt jaunais un dedzīgais Artūrs Toms Plešs, bet pietiekami pieredzējis dažādus triecienus izbaudījis ministrs Kaspars Gerhards, kurš nu tad galu galā it kā ir šīs reformas galvas galā kopā ar te jau pieminēto Koļegovas kundzi piesaistot šo cienīmo dāmu. Tad kāda tā doma ir bijusi veidojot šādu milzīgu vēsturisku reformu? Tas mani mazliet mūsīt. Te ir, manuprāt, viens pavisam svaigs un labs notikums. Te ir vēlēšanas. Un jūs būsat pamanījuši, ka kompānija, ko mēs te draudzīgi saucam zvēriņu vārdā par jenotiem, ja kopā ar atparistiem, jau ir izdzinuši caur otro piegājienu 40 miljonu pārdalē, kas ir pilnīgi skaidrs priekšvēlēšanu solījums un visticamāk, ka tur kaut kas ir tā kā vajadzīgs priekšvēlēšanu kampaņas un tas tiešām raiti iet uz priekšu. Nacionāļi tur, kā zināms, balso pret, bet nacionāļiem bija iedalīts vietā tā koncertzāles celtniecība. Un viņu ministrs, mazāk pieredzējušais par Gerhardu, reizes 10 mazāk pieredzējušais, ir nočammājis to lietu. Tur arī bija miljoni un ne mazumis miljonu. Bet tad tur šo, tur kaut ko, tur atdev iniciatīvu, atparisti šo iniciatīvu ir pārķēruši un tur grozās gar kongresu namu. Nu, bet nacionāļiem kampaņai tā vajag kaut kas jādara. No mežu dienesta reformas uzreiz visticamāk. Nu, šīm vēlēšanām var nesanākt nekas. Un tādēļ notiek kas? Notiek piedāvājums maksāt par ūdeļu izslaktēšanu, tai ūdeļu fermai, kur strādājas ar zaudējumiem visu savu mūžu. Ja? 20 miljonus. Par ūdelēm, kur ādiņa cena ir nu, miljonus pusotrs, varbūt. Un to dara, kura ministrija to dara, pieredzējušā Gerharda, bet Nacionālās apvienības ministra, tā sakot, iejūtīgā uzraudzībā. Un te nu mēs esam klāt. Starp šāviens ir izšauts acīm redzot, un tas, ka sakarā nepareiz dzērienu izvēle nevedās tā sadarbības padomas sēde, tā pārējais, kas nu kuram vajadzīgs, vedās diezgan labi. Vedās diezgan labi visticamāk. Un tomēr, nu no tās smalkās zinātnes viedokļa, par iepriekšējo Saeimu un par iepriekšējo šobrīdējo valdību. Klau, Jurks, viņai jubilēja nav tajā valdībai kaut kāda? Pareizi. Kaut ko stāst. Tātad pagājušā nedēļa bija zīmīga ar to, ka tā bija otrā šī gada nedēļa un līdz Saeimas vēlēšanām bija atlikušas 38 nedēļas, bet pagājušā nedēļa iezīmējās vēl ar vienu rekordu un tas bija Kariņa valdības ilgdzīvošanas rekords. 2347766 brīvais telefons mūsu studijā. Uzdod mums jautājumus vai ziņo par nebūšanām savā provincē. Gaidīsim no tevis zvanu, izziņu vai WhatsApp. Brīvais telefons 2347766. Kariņa valdības ilgdzīvošanas rekords. Un, nu, tad vārds jums atpakaļ, biedri Mauzeri, Mārci. Nu jā, tā tad ilgdzīvošana balstās uz to, ka tā valdība, to valdību nevar nogāst, jo nevar nogāst to, kas rāpo, vai ne? Un rāpo viņš tādēļ, ka valdība veido, kā tur ir, 5 sarakstu, 8 partijas bija dibināšanas brīdī, kaut kā tam līdzīgi, ja, laikam. Un Saeimā bija iekļuvuši 7 saraksti, kas jau bija diezgan liels skaitlis, un visi teica, akkārts ārprāts. Un tagad tās pašas aptaujas, kuras mēs te šodien krustu šķērts pieminam, rāda, ka tās 3,5-4-5% robežai ir nu, abnormāli liels tas saraksts skaits iespējamais. Un mūsu satversme paredz, ka ir 5% barjera, kas nu, ir pret Saeimas sadrumstalotību virzīt, bet tā 5% barjera praktiski nozīmē, ka var būt 7 deputātu frakcijas, un kas nozīmē, ka vispār Saeimā var būt 14 frakcijas pēc tam, ka dūma izklīst, kas ir divreiz vairāk nekā tagad. Kas būs? Kas būs rudenī, kad būs 14 frakcijas mums? Nu labi, ne 14, 12. Jo vairāk taču būs pat nekā tagad, vai ne? Nu, es tā drusku skatos un domāju, ka varbūt tiešām mēs
atgriezīsimies pie maģiskā septītnieka. Es nezinu, vai tur astoņas gluži sanāks, jo dažkārt jau gadās, ka tur tieši vakākie viņi kaut kur pēdējā brīdī nedaudz nomirst, pakrīt kaut kur zem barjeras. Bet kāpēc nē, nu tur varētu būt kāds no tiem tā saucamajiem populistiem ievilkties iekšā, un tad vēl tur nedod Dievs pilnīgai jautrībai Krievu savienību tikt iekšā, saskaņai par lielu prieku. Tur varētu būt nu, vismaz tikpat jautri kā tagad. Nu, progresīvie taču arī rāda skaitļus tādus. Nu, viņi rāda ne tikai skaitļus, bet arī pigorus. Par to varbūt, ja izdosies. Es taisni gribēju teikt, ka no tiem, kuru šobrīd tur nav, varētu būt kādi trīs klāt pienācēji. Mūsu vērtējums tādā ziņā izskatās līdzīgs. Krievu savienība, progresīvie un viens no tiem sarakstiem, vai nu Aldis vai nu Ainārs, jā, vai varbūt viņi sametīsies kopā. Un ārā krīt šobrīd tā diezgan švaki skaitļi ir reģiona apvienībai. Jā. Iepriekšējās valdības veidošanas īpatnība bija, ka tie vieni nevarēja ar tiem, tie nevarēja ar šitiem, šitie ar tiem. Un tā ņemšanās bija diezgan ilga. Faktiski, kāds zināt, Kariņš bija trešais aicinājums, tas jau bija. Ja? Jā, ar trešo piegājumu. Trešo jāienu, jā, tādā ziņā, līdzīgi kā 95. Gadā. Ja? Tātad divi citi tur dēļ tām žargonā to sauc laikam pa sarkanajām līnijām, bet nu viņu skaits bija cik tur? Viena, divas, trīsas. Ja? Tas līnijas? Jā, tie nevarēja tiem tie šitie, nu tā beigās kaut kā tur, nu, samudžināja, iznāca tas, kas iznāca tagad. Ja? Kā viens no galvenajiem rezultātiem bija ārkārtīgi pieredzējušā un konstruktīvā politiski vērtīgā spēka KPV, LV paņemšana valdība ar vairākiem lieliem amatiem, nu un visu to jautrību, kas pēc tam sekoja. Bet tagad, ja mums ir vēl pāris, trīs spēlētāji pirmkārt vairāk, tad jautājums, kas ir sarkanās līnijas, man viņš šķiet padara vispār neiespējami demokrātisko procesu. Tur jau atkal tam mums ir jāatgriežās pie matemātikas. Nav jau nekur teikts, ka, piemēram, ja Latvijas Krievu Savienība tiek iekšā, tad saskaņai ir tikpat balss, cik viņa ir šobrīd. Būtu diezgan dabiski, ka Krievu Savienība tur kaut kādu stūrīti nograustu nost no tā, un līdz ar to viņiem nebūtu varbūt tur 20 plus, bet viņiem būtu, teiksim, 11. Nu, un tad tur vēl būtu, nu, tad Krievu Savienība tāda kaut kāda tur, nu, nezinu, kaut kādām sešām dvēselēm, jā, vai kaut ko tādu. Nu, kaut kādā izpratnē sarkano līniju, vismaz vienas sarkanās līnijas izpratnē mēs būtu tieši turpat, kur mēs bijām 18. Gadā, kur mēs bijām 14., 11., 10. un faktiski līdz pat 93. Gadam. Vai nav tā, ka tagad veidojas tā sašķeltība pa līniju drīkst vai nedrīkst prasīt tur Covid papīrus? Manuprāt, tas ir iegriezies sabiedrību ļoti šķeļošs jautājums. Es piekrītu par to, ka nu, sāk veidoties kaut kādas jaunas līnijas. Es nezinu, kādā tieši krāsā, nu mēs varētu teikt, labi, ir kaut kāda zaļā līnija. Zaļā līnija, jā. Jā, redz, bet zaļā līnija, tas nozīmē, nu tā vismaz pēc tā toņa spriežot, tas ir tā satiksmes mierināšanu vai par ātrgaitas šosejā. Ja? Nu, tā būtu kaut kā vienkāršajā kolkas izpratnē. Zaļā līnija, ja? Ir tāda, lai tā satiksme ir daudz dārgāka un daudz sūdīgāka, bet Grētai patiks. Nu tā. Redz, bet tur blakus Grētai tur ir vēl visādi interesanti jautājumi. Nu, piemēram, nu, cik māšu var būt bērnam? Jā. Mēs redzam, ka ir tie dažādie skatījumi tieši pa šādām te, nu, salīdzinoši netveramām, tādām nemateriālām lietām, faktiski, nu, tādām izteikti, varētu teikt, pārliecības, ticības lietām. Savā ziņā tie ir kaut kāda arī ticības kari. Un šitās līnijas novēlkās ļoti, ļoti spēcīgi, un mēs jau arī redzam tepat pie sevis, ja? Nu, ka ir tie, kas ir par vienām ģimenēm, un ir tie, kas ir par citām ģimenēm. Un droši vien, ka tas nekur projām neies, viņš neies projām kaut vai tāpēc, ka mums te ir visādas te satversmes preambulas, kuras daži droši vien gribētu reformēt vismaz tikpat radikāli kā mežu dienestu. Nu, tur būs kaut kāda pretestība, jo redz, ir jau vēl tie
preambulas autori pie labas veselības. Nu, tur būs tāda diezgan nevienlīdzīga cīņa starp šiem autoriem un globālajiem mēdījiem. Jo patiesībā jau tie globālie mēdīji, viena liela daļa, nu, viņi jau ir nu, šajā te, nu, tā teikt, šīs līnijas otrā pusē, teiksim tā. Un tā cīņa, nu, tur viņa nav nemaz tik viegla un tik vienkārša, bet tās līnijas droši vien, ka būs vēl kādu labu laiku. Tā tad kopumā to saki, ka to līniju skaits un krāsa iespējams vairojas. Es domāju, ka noteikti vairojas, okay. Jo man šķiet, ka agrāk varēja diezgan viegli tās visas līnijas savilkt pa vienu grāvi, ja, kur jā. Bija kreisie vienā pusē, labējie, krievi, latvieši un tā. Jo par metro bija vieni un pret metro bija otri un tas pats bija par sarkanbalt sarkano karogu vai himnu šito. Tie bija viena un tā pati cilvēka grupa. Tagad zaļā līnija iet pavisam šķērsām. Tad tur kaut kā tas viss iet krustā. Tur neiet ko pareizi. Un ar stambulēšanas to, ko tu tā uzmanīgi, es vairs neatceros, kā tu tur smalki politiski nosauc, bet nu, mums pusē to pa stambulēšanu sauc. Ja? Tā līnija arī neiet turpat, kur kāda no tām iepriekšējām. Viņa vēl kaut kā krustiski iet. Kā tev šķiet, vai tā viena no līnijām, kuru cenšas ievilkt pamatā, kā to Gobzemu partiju sauc, es neesmu iemācījis. Likums un kaut kārtība. Kas un kaut kas. Un Aināra partija, kā sauc, arī kaut kas un kaut kas, ne? Nē, par Latvija kaut ko. Pirmajā vietā. Jā. Viņi cenšas ievilkt to strīpu pa COVID-19 kontroli, ne kontroli, nu, pa to līniju, cenšoties šķērsot iepriekšējo sarkano valodisko līniju. Šlesers ļoti apņēmīgi ir audio ieraksts tīklā ceļo, kur viņš draudzējas ar krieviski runājošām auditorijām. Aldim tas varbūt ir mazāk redzams publiski, bet kopumā tā līnija ir līdzīga. Jo otrā pusē, paldies Ilze, valdība tik labi visu dara. Vai uzspiediens uz šo te dalījumu var pārspēt mūsu tajā elektorālajās simpātijās to iepriekšējo dalījumu līniju, vecās dalījumu līnijas? Tur ir maza problēma ar šito Covid līniju vai Covid grāvi. Nu, izskatās, ka Covid vasarā pierimst un vēlēšanas kā par nelaimi ir 1. oktobrī, kad Covid vēl nebūs, atgriezies. Attapies. Ja? Aha. Jā. Un līdz ar to tur baigi štruntīgi varētu būt tikai ar to Covid vien. Nu, man šķiet, ka viņi līdz takus tam Covidam, principā, atskaņo to pašu, ko daudzi citi, kur saka, nu, valdība ir stulba, nu, valdība neprasmīga, viņa nekas viņai nesanāk, neizdodas, un Covid ir vienkārši kā gadījuma studija. Nu, jūs taču redzat, ja? Nu, tātad šis ir tas aktuālākais jautājums, numur viens problēma valstī, ar kuru valdība netiek galā. Nu, tātad viņi ir tīzli, neizlēmīgi un vēl visvisādi. Ja. Protams, ka nu, daļa no kritikas nav gluži no pirksta izzīsta, bet ja nebūtu Covid, bet būtu, piemēram, sausums, lamātu par sausumu. Nu, vai sniegs Rīgā nelikumīgi izkritušais? Arī dzan. Bet to aizmirsīs līdz oktobrim, tas nu galīgi nebūs aktuāli. Tas ir vēl neaktuālāks par Covid. Kaut kāds lietus varētu būt vienīgi rudenī. Es piekrītu, ka tur to grāvi tikai ar to ievilkt nevar. Savukārt valdību par stulbu uzskata 84% aptaujātajiem. Valdības reitings ir vaiprātīgs. 84 pret 16. 16 ir tā kā drīzāk apmierināt valdības darbu, 84 neapmierināt. Tur nav tā īstā dalījuma mēs pret citiem, jo valdības aizstāvis ir, nu, diezgan nav tik viegli atrast tā kādu, kur saka, nē, nu, tik forši valdība mums nav bijis. Jo haidī, no Kalvīšu laikiem. Tā tad, Jāni, bet tu lietoji to nosaukumu, ticība karš. Mēs jau redzam Covid sakarā, ka cilvēks panorāmā intervēts saka, es ticu tām potēm un es aicinu visus potēties. Es ticu. Tas ir ticības karš. Mēs tagad par paldies Ilzei? Vai, ne, vai paldies Ilze var vai nevar būt līnija? Jo tur iezīmējās ārkārtīgi asa
aplamāšanās ārkārtīgi emocionāla uzjundījuma dalījums. Bet tas bija blogosfērā, tas bija Twitterī. Vai dabā tāds var būt? Bet redz, kas nav īsti skaidrs, kas bija tie, kas teica to paldies? Vai tie bija cilvēki, kuriem bija kaut kāda milzīga ticība valdības darbam, vai arī tie bija partijiski cilvēki, kuri ir domu biedri, atbalstītāji, līdzjutēji, kuri tic konkrētai ideoloģijai, tai konkrētai partijai. Nav izslēgts, ka tas bija, zināms, kaut kādā ziņā ticības jautājums, jo tas konflikts jau tobrīd bija starp izdarīgo, progresīvo un tā tālāk Ilzi Viņķeli no vienas puses un vienotības nepārāk tralalā Krišana Kariņa. Atcerēsimies, ka darbība notiek 20. Gadā, kad vēl vēlēšanu, viss tā ņemšanās viņa vēl nav pilnībā noplakusi, ja, nesen notikušas tātad Rīgas domas vēlēšanas, ja, un uz tā viļņa es pieņemu, nu, ka tā ticība ir vēl vairāk, cilvēki ir stiprinājušies savā ticībā, ja, un tagad notiek šis te monumentālais konflikts, ja, kurā viena puse, kura ir īpaši aktīva, tā teikt, blogosfērā. Mundri izmanto šo tēmturi un pauž savu attieksmi, un mums rodas atžgāns priekšstats par to, kas ir populārs, jo nav veikta aptauja. Tu gan arī diezgan raksturīgi nevis pārteicies, bet izteicies tā tad izdarīgā un progresīvā Ilze Viņķeli. Ja. Nu, Rīgas domē šī te situācija ir vairāk nekā kolorīta, jo attīstība par ir it kā kopā ar progresīviem, bet pēc būtības par tur vispār nav. Tur ir Vaņka Staņka mēra izstrādājums Staķis, un viņa partijai par ir bez viņa paša vēl divas balss, un ir progresīvo frakcija, kas regulāri balso kopā ar Latvijas Krievu savienību, ko varbūt vairāk mūsu klausītāji uzpazītu kā Mitrofānov un Ždanoks partija. Tas jau arī tā kā nojauc tās līnijas, ne? Vecās. Vecās līnijas tādā izpratnē, ka progresīvie kopā ar Krievu savienību. Jā, jo vieni it kā ir tām sarkanajām līnijām tālu tajā pusē, vēlais saskaņas, ja? Un progresīvie jau ir tā kā velkomēti visās valdībās, ja? Tas nozīmē, ka tur nav tās sarkanās līnijas vairs, ka ir cita kaut kāda līnija. Tur kaut kas sāk veidoties, jo varbūt, ka nu, progresīvie nejūtas gan ērti, komfortabli, nu, tur tajā kombinācijā ar vecajiem blēžiem. Nu, tad jau tur mēs redzēsim šī gada rudenī, kā tur īsti ir, jā, vai viņiem ir tas atbalsts tikai Rīgā un domēnā gmail.com, vai arī viņu, tā teikt, tā ietekma un popularitāte ir kaut kur plašāk, jo redz, viņi jau izskatās, ka ies vieni paši tādā lepnā vientulībā ar augstu paceltu galvu. Nu, labi, viņiem šobrīd rādās, ka viņi tur kaut kur ap tiem 5% varētu grozīties, bet nu, tās kampaņas jau tā īsti vēl nav sākušās. Un tad, kad kādi varbūt nīgrāki konkurenti sāks vilkt ārā itos stāstus par Krievu savienību i visu zaļināšanu, kuras jaukumi ļoti iespējams atklāsies vēl vairāk šo te turpmāko 9 mēnešu laikā, jo tur jau redz, mēs jau dzirdām tādas dažas pieredzējušas balsis, kas saka, ka nu, naudas jau nepietiks visai tā iecerētajai zaļināšanai, tad tur var sākt rasties visādi jautājumi. Šīs saimas vēlēšanas beigu beigās, nu tas kampaņas beigu rāviens, kas ir augusts septembris, vai viņš būs drīzāk par vērtībām vai drīzāk par ērtībām? Biežākais saimas vēlēšana dalījums ir šis bijis. Baigi grūti iedomāties, ka ar vērtībām vienu mēs varam izvilkt. Tā kā būs arī par ērtībām? Ir jābūt. Okay. Es nespēju iedomāties, ka nebūs par ērtībām. Noklausoties šo visu pa tām līnijām,
man gluži skaidrs nekļuva. Jūs ar šo visu gribējāt sabiedēt to nabaga vēlētāju, kuram pēc 37 nedēļām būs jādodās uz iecirkni. Jūs gribējāt viņu sabiedēt, ka viņam būs nākamā gadā paredzama ārkārtīgi grūta izvēle, vai kā? Par ko bija stāsts? Jā, tas ir, tā ir mana hipotēze, un, ka vecā gudrība, mēs no Grīziņkalna, mēs pa šitiem, a mēs no Purčika, mēs pa tiem, ka tā vairs nav nekāda gudrība, ka tā ir jau dumība, ka tā izšķiršanās būs iespējams pēc daudz sarežģītākiem, daudz saskaldīt. Tākiem kritērijiem, un tā iespējams dos vēl saskaldītāku saimi. Ja, tā bija mana hipotēze. Nevienās vēlēšanās nav bijis baigi vienkārši. Tev ir kaut kāda pozīcija, tev ir kaut kāda opozīcija, tev ir kaut kāda jaunpienācēja, tev ir vēl kaut kādi tur brīvs no naida bailēm un saprāta. Nu, ja tu ar sirdi un vēseli, nu, tā lietai pieeja, tur diezgan grūti to izvēli ir izdarīt. Bet viens aspekts, kas bišķi palīdz, ir kaut kāda tāda nojauta par to, ka šitie un tie arī visticamākais netiks iekšā. Un līdz ar to, nu ja viņi netiks, nu es jau pat tādiem lūzeriem nebalsošu. Un tad tos uzreiz noliek malā, un tas saraksts saīsinās. Saīsinās līdz 8. Jā, bet redz, vēl jau ir priekšā 9 aizraujoši mēneši. Nav izslēgts, ka, piemēram, kaut kura varbūt Jāņiem pēkšņi izrādīsies, ka tas saraksts galīgi vairs nav tik garš, jo es nedomāju, ka viņš varētu kļūt garāks. Tad jau kā cilvēkiem kļūs vieglāk. Dzintri, kā tavēja ja tur pie Kuivižu veikala, kā viņi tiks ar šito galā? Ļaudis pie Kuivižu veikala tomēr kopumā secina, ka vēlēšanās tomēr tā balsošana vairāk būs gan par vērtībām, bet tas ir tikai viedoklis. Jo redzot to vienkāršo tautu, kā dzīvo, tad cilvēki kopumā nedzīvo tik pārāk slikti, neskatoties pat uz dažādu veida pieaugumiem, kur īstenībā apvaicājoties vienam otram, nemaz nav tik mežonīgi lieli. Es domāju, tarifu pieaugumu pa elektrību un tamlīdzīgi. Lūk, un man liekas, ka tas balsojums tomēr būs par vērtībām. Un tās līnijas parādīsies pilnīgi citas, kas tās vērtības nošķirs vienā vai otrā virzienā, un tā Krievu-Latviešu līnija viņa tā kā tāda blāvāk kļūs. Bet ko Kuivižos runā par Aldi? Maz. Duraks. Duraks. Forš čeks, bet duraks. Es neesmu aptaujājis visas. A kāpēc duraks? Arī, nu tāds pamuļķis. Nu, man īsti nav skaidrs. Nu, bet, īsti nav skaidrs. Es bet viņš tā cīnās pa taisnu lietu. Jā, bet viņš šķībi cīnās. Redzi, Joachims Sīgeris diezgan skaidri un nepārprotami norādīja tādos vienkāršos teikumos. Nu, pret komunistiem un tā es vēl tagad atceros, un tas bija, man toreiz es biju vēl radiožurnālists jauns un dedzīgs, un es braukāju pa mazpilsētām. Ļoti labi atceros Smiltenē pie baznīcas sētas, tur ir tāda vieta, kur arī tu sevi ir. Un kaut kā tur man bija tas jautājums ar politiku, tad vietas cēlās, bet nevarēja piecelties. Viņš tā kā atkrita apakaļ un teica, bet Sīgeris, tas ir vērs! Saprot, atbildēt uz tavu jautājumu nav iespējams, jo tur nav tādu racionālu argumentu, kāpēc nebalsot par Aldi vai kāpēc balsot par Joachim. To sauc par sirdsgudrību. Kaut kas tāds apmēram varētu būt, jā. Bet Alža, sacīsim, dažāda veida benefices ir pārāk sarežģītas un sadrumstalotas, lai viņš tā kā pelnītu nu, tādu vienotu vienkāršā elektorāta atbalstu, ko starp citu savā laikā ļoti labi televīzijā izrādīja Artus Kaimiņš. Mēs redzam, kāda bija rezultāti, kuri, diemžēl, pašķīda. Ja? Vai pa laimi pašķīda, nu man grūti to tā teikt. Viss, kas notiek, viss uz labu. Viss, kas notiek, viss uz labu. Mūsu vēlēšanu gads ir sācies ārkārtīgi nopietni. Es tomēr beigās atļaušos pabeigt ar vienu labu ziņu no laukiem. Šī gada 8. janvārī pienāca tāds ziņojums no Latvijas entomoloģijas biedrības par to, ka par 2022. Gadu kukaini ir izvēlēts skujkoku diškoksn grauzis. Gribu šeit norādīt, ka entomoloģijas biedrība katru gadu kopš 1999. Gada izvirza gada kukaini un kopš 2008. Gada arī gada bezmugurkalnieku, lai izglītotu sabiedrību par Latvijas dabu un iegūtu vērtīgus datus.
Un man ir jautājums no provinces šai sakarā, ar ko es arī gribētu pabeigt šo raidījumu. Gada kukainis mums ir noskaidrots. Un kad pie vēlna mēs uzzināsim, kurš ir gada bezmugurkalnieks? Uz šo jautājumu atbildes mēs meklēsim nākamajo šīs saimas vēlēšanu gadu raidījumos. Paldies par piedalīšanos mūsu viesim Jānim. Ar prieku. Un atvadāmies līdz nākamajai reizei no jums, kungi. Visu gaišu. Aļo! Servus, herr doktor profesor. Esiet vienkāršāki. Tu tikko noklausījies raidījumu jautājums no provinces. Ja gribi katru nedēļu dzirdēt jaunāko sēriju un raidījumu speciālos izlaidumus, to pilnīgi bez maksas un pavisam vienkārši var izdarīt nospiežot vienu pogu savā telefonā. Atrodi pats vai palūdz jaunākam radiniekam sameklēt jautājumu no provinces Spotify, Apple vai Google podcastu aplikācijās un nospied abonēšanas pogu. Pēc tam telefons pats tev paziņos par katras jaunas sērijas iznākšanu, tu varēsi klausīties raidījumu arī tur, kur nav interneta, un raidījums nepārtrūks pat tad, ja klausoties tu skatīsies bildes vai rakstīsi izziņas. Pilnīgi bez maksas, ar vienu pogas spiedienu, bez anketām un bez bankas datiem, tu tiksi pie visām raidījumu sērijām, varēsi klausīties mūs kad un kur vien vēlies. Brīvu cilvēku, brīvas sarunas. Jautājums no provinces.